Šodien Kalnciema kvartālā mums ir burvīgs pasākums, kas noslēdz šo pasākumu virknējumu. Runājam par pilsētas apkaimēm, kā tās padarīt krāsainākas. Sākam ar vēsturi, gan par arhitektūru, gan par dārziem, par to, kā te viss mainījies no priežu meža piejūras kāpās. Līdz šodienai, kā daudzdzīvokļu rajons iebūvējās sporta un atpūtas plānotajā kompleksā, kur savulaik kādreiz bija skaista rodeļu trase un tenisa korti ir šobrīd vienīgie, kas ir saglabājuši to sporta garu. Bet tajā vietā taisni, kur bija plānot šis sporta parks, ir šie daudzdzīvokļa nami sabūvēti. Bet arī šīs vietas ir jāpadara krāsainākas, un par to mēs klausījāmies apkājumi biedrību koordinatori, klausījāmies, ko darīt ar kokiem, kas ir bīstami koki, kā to novērtēt, kur mums Rīgas domas pārstāvis stāstīja, kā ar to jātiek galā, gan viņiem, gan iedzīvotājiem. Tā kā es domāju, gana vērtīga diena. Dienu visiem! Man ir liels prieks, ka šodien varam sākt 4. šīs sezonas semināru. Tie, kuri varbūt ir iemelkuši šajā kompānijā pēdējos gados, vai šodien tikai jāsaka, ka mēs jau kādus gadus 6 vai 8 rīkojam šos seminārus reģionālos dažādās vietās, kur eksperti pastāsta dažādas jaunas vai atgādina vecās lietas, kur eksperti no pašvaldībām sabrauc kopā un padalās pieredzē, kas iznāk, kas neiznāk, pastāst kolēģiem par kļūdām un pastāst, ko nevajag darīt vai gluži otrādi, ko ir atkal forši atraduši un izdarījuši. Šodien mums ir fantastiska lektūra. Manuprāt, Agens Kalnietis arhitekts Pēters Blums, šis vārds visiem noteikti ir zināms. Pēters Blums ir tas, kurš zina, man liekas, katru stūrīti un katru vietiņu. Paklausīsimies mēs arī šo vēsturisko stāstu, šo skatījumu no Agens Kalnieša. Pēter Blums. Es ar jums gribu pašķirstīt savu ģimenes albumu. Mums visiem mājās ir ģimenes albumi, līdz ar to šis jēdziens kā tāds ir labāk saprotams kā lekcija par vēsturi vai kaut kas tam līdzīgs. Ģimenes albumi var būt ļoti privāti, ļoti personīgi, un viņi var būt arī tādi, ko rāda citiem cilvēkiem. Es ceru, ka mans ģimenes albums par Āgenes kalnu nebūs kā lāsts, kuru izbauda reizēm viesas, kuriem noliek priekšā kaudzu ar albumiem un liek viņas skatīties, komentēt, bet katru vecmāmiņas rodas lietu. Tas tomēr ir pārdomas, jo šito ģimenes albumu es saliku kopā nepārāk sen patiesībā. Šī komplektācija, kas ir te tagad redzama, man to bilzi ir daudz, es jums līdz beigām nepakušu parādīt, tas ir pilnīgi skaidrs. Tātad es jums nestāstīšu par šo te vēsturi, kā es te esmu uzrakstījis, kā Hagens Berenskov, Hagenskov. Tas ir aizsākums Āgenes kalna nosaukuma un mūžai. Tas, ko jūs šeit redzat, ir Zasūģa un Āgenes kalns, jeb Kāgena mūža, uz vienas bildes. Tā visam īsi, lai nodalīt, jo tas mums ir diezgan svarīgi tomēr saprast. Mēs esam kaimi, tātad Āgena žēdena, jau Āgena mūža, mūžas robežas ir šeit, un viņas redziet vēl tālāk. Un Zasmūža ir šeit, kur tur, kur tagad ir pulka sēta, respektīvi Dzeguškalns ir šeit. Te ir bijusi Štenkauera mūža, un te ir bijusi upīte, un upīte tecēja tieši, ko dara nasi cauri botāniskajām dārzām.
Šis te ir Iļģu ciems. Tas ir pats vecā Iļģu ciema sākums. Viņš varētu būt tajā vietā, tur, kur Viļņas iela nonāk uz Daugavpils ielu. Mums aiz muguras ir Zagužkalns, un kāpēc es to rādu? Kā mēs redzam, tad īpaši nekas nav, tas ir 791. Gads, nu nav īpaši nekāda apstrāde, bet kaut kas ir. Brocs ir uzzīmējis, īsti nevar saprast, vai nu tas ir saknudārs, pie tam tas saknudārs ir atkārlots arī tā laika kartē, kurš ir arī žoga, acīm redzot, tā nav augstāta. Bet tas ir saknudārs Greņģītim, un Greņģītis dzīvo te. Lai dzīvnieki viņu nomāja. Tāpēc uztais tādu žogu, bet tajā laikā šādi te žogi, kā mēs redzam, bija visur. Šitas ir kaut kas cits. Tas ir uz ganībā, ļoti pateikt, kāpēc tieši šajā vietā, nu, lai vai nu lopi neiet, vai cilvēki vai neiet, vai neiet no ceratiem iekšā. Bet šādi te ārkārtīgi masīvi žogi, tas ir tā laika realitāte, jo laiks bija bīstams. Un cilvēki to rēķinājās un nodrošinājās, bet mēs redzam, ka kaut kas tajā laikā jau tomēr to ietekmējis. Un ja mēs paskatāmies attēlu, kur mēs redzam arī Iļģu ciemu, šī tā teikt Daugavpils iela, tad mēs jau redzam šeit kaut kādus regulārus koku stādījumus, mēs redzam šo te dārzkopības un laukkopības kultūru, kur mēs redzam, ka tur nav vienlaika dārzi, bet viņi tāpat jau ir sadalīti acīm redzot pēc vajadzībām un pēc augšu sekas. Un tā ainava, viņa ir krāsaina vispār. Man nav tā krāsainā bilde, bet viņa ir ļoti sapulta un to sapultību nodrošina un to atpazīstamību, ka tā varētu būt Rīga, nodrošina sakārtotība un koki. Koki, kuri ir lielā mērā šīs ainavas pamats, pie tam organizēti koki, nevis haotiski koki, bet organizēti. Šeit mēs redzam vienu no Steinhauera mužām, kas bija Daugavas labajā krastā. Un te rodas tāda sajūta, ka faktiski tā ir tikai ražoša. Jo tās muižas vai muižiņas Rīgā, kas atradās Daugavas krastā, tie tomēr bija ražojoši objekti. Pārsvarā tas bija saistīts ar importu eksportu, respektīvi ar preču apmaiņu un galvenokārt ar kokiem. Galvenokārt ar to, kas nāca lejā pa Daugavu no Augštecas, ko piegādāja ar šādām lielaivām, tā saucamajām strūgām. Un ir tāda sajūta, ja, ka tur vispār no nekāda labiekārtojuma, nu, absolūti nekas nav viens. Varbūt tiešām Steinhauera nāves gadā, kas ir 79. Gadā, tas tiešām baisi īpaši nekas nebija. Bet kādu laiku atpakaļ, tas ir 18. Gadsimta vītus, kad viņš nopirka šo Steinhauera muižo kartas otrā pusē, tas ir uzrakstīts, mēs redzam pavisam citādi. Tā ir tā pati mūriža, tās ir tās pašas vēdzernās, kur ir tā mūriņa ar savām ēkām. Un te ir brīnišķīgs franču dars. Un tas, kas bija vispārsteidzošākais, tā kā es to bildi, nu, viņi man labā rezolūcijā nofotografē, ka es viņu palielināju. Es ieraudzīju, kā adaptu ir sadurstītas vietas bosketiem, kur ir puķītas jāstrāja, tādās barokālās volūtās, viņi tā tur savījušies. Tas ir Steinhauera īpašums, respektīvi, ar to es gribu pateikt, ka vismaz daļa no Rīgas muižiņā noteikti veicināja dārzu kultūras līmeņu paaugstināšanos visā tajā apkārtējā teritorijā. Un acīm redzot, jo vairāk tāda muižiņa tādā vēlā bija, jo vairāk tas izplatījās arī uz pārējiem cilvēkiem, cik tas bija pieejam zemniekiem, to ir grūti pateikt. Bet katrā ziņā 18. Gadsimta nogales dārzu kultūra labajā krastā ir vispār šokrējoši. Jā, tagad vēl viens process zīmējuši. Šī ir epohāla bilde, kurā
Viņš Āgenskalnā attēlo meitas ar kroņiem galvā, tā ir, tas ir līgu. Viņas dzied, jo tā kā pievērot to bildu klāt, tad tu var labāk redzēt, ka boviem arī ir kroņi galvā. Un viņas iet uz pa ūdensriem. Tas ir tepat pie Zegužkalna. Bet tas nav būtiskākais. Mēs tagad skatāmies, ko ir attēlojis Brocs. Kā jūs domājat, kāpēc es esmu viņus apvilcis tos pocītus ar sarkām? Tāpēc, ka mēs kāpjam uz tā paša grābekļa joprojām. Stādīt kokus pie mājas, ja tu nezini, vai tu viņus cirps, tas nozīmē bendēt savu paredzēt, respektīvi slikt nākotni savai mājai, un šādā veidā ir pārāk tuvu piestādīt. Liela augļa kokiem ir aizgājušas bojā tūkstošiem ēku, sevišķi padomu laikā. Koki izaug, ko darīt, nekā darīt. Lapas krīt uz jumtiem, veidojās sūna, renstēlas pilnas, viņas krīt nost, veidojās ledus, sāk pūtas pāru apakšu, sīku gali, viss cauri. Un kā mēs redzam, tie viņi ir burtiski piesādīti pie pašiem pamatiem, un mēs joprojām cīnāmies ar tām sekām, kuras turpinājās ilgu laiku. Un šeit ir, jau mēs pietuvojamies tā kā lielākā mērā Āgenskalna mežs, mēs redzam viņš šeit, te ir Mārtiņa baznīca, un šajā vietā ir Mārtiņa kapi, te ir Kuldīgas iela. Un te ir Zasu mūža, kurā, kā jūs redzat, ir bijis, tu var redzēt kaut kādus tā kā punktus. Trīs aplīši, un ir kaut kāda redzama dārza kompozīcija, nepārprotama, un redz, ko viņa ir. Šīs abas ir 19. Gadsimta bildes, no tās mūžas nav palicis pāri absolūti nekas. Tikai šeit mēs varam redzēt to līmeni, kādā tas ir bijis attēlots. Tīlo bija bagāti, viņi varēja to atļauties, jo faktiski viņi sāka nodarboties ar vadmalu, un pēc tam arī Zaslavu dzelzceļi uzbūvēja Zaslavu manufaktūras ēkas, un viņi bija ļoti bagāti cilvēki, bet viņi to naudu, viņi dzīvoja skaisti. Viņi to varēja atļauties, un viņi nebija vienīgi. Jo, ja tajā laikā mēs paskatāmies, nu, kas ir kas, tad šeit mēs redzam vienu dārzu. Šeit ir Zengušu mūža. Tas ir tepat starp konsuļu un, respektīvais, botāniskā dārza. Zengušu bija diplomāta dzimta, ļoti bagāta, un viens no Zengušiem ir radījis viņi lielzīti. Viņš radīja Zemiņu šķirni Senga Sengāna. Un šī ir viena no ļoti retām bildēm, kur tiešām mani viņi izvairs pilnīgi sajūsmu. Jo, ja skatās uz to bildi, kas ir pa labi šito. Nu, faktiski abas divas. Tās ir gleznes. Fotogrāfam bijusi ļoti, ļoti laba sajūta, drēbes sajūta, un viņš ir paņēmis brīnišķīgu kompozīciju uztaisīt, un viss ir kārtībā. Akcenta gaismēns, diagonāls un līnijas, tur viss kompozicionāli sakrīt. Un ja mēs paskatāmies šito dārzu, es gribētu teikt, ka Erikai mazākā izmērā ir kaut kas līdzīgs. Tas ir veids, kā mēs domājam šodien par dārzu. Un tas ir tiešām pārsteidzoši. Un pēc tam nāca krievolis, kas ir kā sēga, kura sēga cilvēkus, viņu domāšanu, viņu estētiku, viņu attieksmi pret apkārtējo vidi un savstarpējās attiecības. Ja? Un tā kā tagad Krievijas vienalga vai nabadzīgā ciemā vai bagātnieka ciemā, viņiem ir žoga, viņiem visur ir žoga. Mums viņi ir galvā, mums viņi arī ir dabā, joprojām diezgan daudz.
Viņa tagad ir šāda. Tagad viņa ir atkal privāts īpašums normāli. Tur ir kaut kādas hortenzijas, tur priekšā ir liela dobera, tādu zaļu lauva, zelta krona. Pārsvarā zāliens un apkārt ir stādījums žoga vietā, par ko es īpaši esam prasīju. Jūs esiet droši, ka nu, tur nestaigās cilvēki. Tas nebija sentrumība pirms kaut kādiem 6-7 gadiem. Viņam ir bijusi īvju stādījums. Es vairāk īvus vispār tā mums. Nu, tādu žogas Latvijā neesmu redzējis. Un šis ir laiks, kad vēl 20. Gadsimta sākumā kaut kas bija palicis pāri no vecās švarcmuižas. Tur nav palicis pāri no šīm nekas, bet te ir viena detaļa augšā. Tas ir žogas. Viņš ir absolūti caurredzams. Mēs uziet kā gaismas cauri. Un tas vairs nav pokts. Un te ir pretslata bilde. Tas ir 1903. Gads. Vienīgā bilde, kur mēs redzam to pašu filozofu alēju tādu, kāda vēl viņa bija muižas laika. Un no tiem laikiem, kurus redzēja Broce, nu labi, par kaut kādiem lielajiem Latvijas laika izņēmumiem, bet nu tā ir Rīga, kādu viņu, mēs atpār pārdaugām, Hagenskans, kādu viņu redzēja Broce. Mēs vēlreiz tagad atgriezīsimies pie tās tēmas, kas ir bišķi lielākā mērogā, kur ir bijušas tās ietekmes sfēras, kur ir bijušas skaistie dārzi. Viņi uz šīta 843. Gada plāna ir uz zīmē, un tur var ļoti labi redzēt, kur ir dārzi un kur ir vienkārši nu, kaut kas, bet ne dārzi. Un tad ir šīta botāniskā dārza teritorija, kurā, nu, faktiski, tas bija viens īpašums, Wolfgang Mūža, kur ir tie sarkanie punkti, kas te ir tās palikuši tās mājas pāri, ir šitā te vismaz 150 gadus vecā aleja palikuši pāri, un, nu, te tā centrālā daļa, kur mēs redzam, kur ir dobes, kur ir šīs dažādās kolekcijas. Bet vispār es gribētu teikt, ka mums ir to botānisko dārzu, es neesmu ļoti lielā sajūsmā, jo, ja jūs iesiet te vietām, tur tie skati ir vienkārši nepieklājīgi, es to esmu teicis viņiem, bet viņiem kaut kā ir diezgan nekādā. Un tagad pāriesim pie Āgenskalna. Āgenskalna šī teritorija arī tā, kur mēs esam, nav nekas cits kā urbanizēts mežs, urbanizēta piejūras kalnu teritorija, kur ir tehnogēdi transformēta un pārveidota cilvēku vajadzībām, izplešoties nelielākām populācijām, nelielākām apdzīvotām, teiksim tā, lokācijām, pamazām pārņemot visu. Jā. Kā mēs, teiksim, spējam lasīt, kā mēs lasām kartas. Kamēr es neatrodu šīs fotogrāfijas, jo tās ir vienīgās, kur var redzēt šos ezerus. Nē, viena pastrata, bet es domāju, ka tā ir nejauši. Es pat nepievērsu uzmanību, kas tas ir. Redziet, te ir savādāks tas topogrāfiskais attēlojums. Iznākās, ka tie ir ezeri. Un viņi ir attēloti daudzās kartās. Un būtībā mēs it kā neievērojam, ka tas to ir, un faktiski es pieļauju, ka diezgan bieži analizējot vēsturiskās kartas arī pašvaldībās un plānošanā tādām detaļām īsti uzmanība netiek pievērsta. Un mēs tādā veidā daudz lietas palaižam garām. Nu jā, tāds skaists ainavs. Ainava kā ainava. Aizbrauciet uz Vakarbuļiem, jebkurā vietā, kur ir uz lielas, tur jūs ieraudzīsiet to pašu. Un šis ir ezeriņš, kas ir bijis, acīm redzot, tur, kur tagad ir Rīgas vārdu ģimnāzija, kādreizējā piektā vidusskola, jo nekur citur ap Āgenskalna priedē nav divstā māja. Nav pārsvars. Arī spriežot pēc gaismām, tur viss sanāk diezgan pareizi. Un te mēs šeit mēs varam salīdzināt tātad, tas ir 1914. Gads,
Āgrens Kalna Priedis, un tas ir 2023. Gads, nu, kaut kur vakarguļos. Te mēs redzam tā, ka tā ir ziena. Mēs redzam, kas notiek ar augstu un zemes virsmā. Tā ir tā pati bilde. Te jau mēs redzam kaut kādi klikumi ir, un tie klikumi faktiski, viņus dabūt gatavs ir ātri, bet dabūt prom tikpat kā neies. Šis ir apmēram 1910. Gads, kur Rīgas plānā dīvainā kārtā ir aptērotas īpļas situācijas un ielas, kuras nemaz tajā laikā nebija, un viņas arī nekad nebija. Un šī ir situācija, ko mēs redzam ap 1912. Gadu. Šitas te gabaliņš, ko mēs te to žogu redzam, tas ir, tā ir Āgrenskalna iela, kur beidzās ar šo māju, un te vēl ir kā šajā mājā, tagad tas ir kaut kāds 11.9. numurs, te ir samāriešu biedri. Un šīs mājas tika uzbūvētas pirms Pirmā pasaules kara. Tas, kas ir te, ko mēs redzam, tas tika uzbūvēts pēc Pirmā pasaules kara, patiesa laikā pārsvarā 30. Gados. Te mēs redzam šo vietu, tad šo te kāpu, mēs redzam, kā viņu roknos. Un te tagad būvēs to māju, kurš šeit vēl nav. Šitā bilde ir vēl no pirms Pirmā pasaules kara laikiem, jo mēs redzam, ka tā māja vēl ir neatdzīvot, vēl tiek būvēta. Un šitie te ir 30. Gadi, kur tās mājas dārzā, kas ir aiz mājas, tātad ir Baudonas ielas puses. Te mēs redzam bildi no gaisa 38. Gads. Kur ir, tātad šī māja ir no 912. Gada. Tā bija viena mazā māja, šī ir vienā māja, tad abas jau projām ir. Un te mēs redzam, dārziņš jau ir iekopts. Es nezinu, cik lielā mērā jūs redzat, šī ir kancēmija. Re, kur ir ūdenstorna salīs sielā, un es gribēju parādīt šīs mājas, kas faktiski šos dārzus, kas iezīmē arī tāda īpatnē tradīcija, kur jūs redzēsiet vēl. Un te ir viens ārkārtīgi interesants uzmērījums, ārkārtīgi precīzs ar augstu līnijām uzmērījums Āgrenskalna priedēm. 44. Gads autors ir Andrejs Zeibiks. Viņš ir sapņojis kara laikā, 44. Gada, tas ir maijs, oktobrī viņš jau emigrēja uz Ameriku. Un viņš ir sapnumais par Āgrenskalna nākotni kara laikā. Pēc tam tas viss izvērtās šādā veidā, kur lai no ko, bet nu kaut kāda daļa priežu tika saglabāta. Tāpēc atvarojas, un tad mēs redzam Āgrenskalna priedes, kāds viņas bija. Tātad atgriežoties, tie struktūri. Šī te ir liela, ir mēnes liela, un šis ir lielākais kalns. Augums kāpa, kas bija pa vidu, kur bija Rodetbānis, kur redzēja visus tās trases tālāk, kur botāniskais dārs. Mēs atrodamies šitajā vietā. Un šitā bilde ir no 1940. Iet 44. Gada. Un tas izskatās tā mūsdienās. Šī ir tā pati Melsliela, šitās ir paneļmājas, šitās ir ķīgermājas. Šitās uzbūvēja vispirms, šitās uzbūvēja višķi pēc tam. Un šitā te ir mūsu skola, un mēs atrodamies šobrīd šajā vietā. Nu, kā jūs redzat, vegetācija ir diezgan homogēna un lieva pārklājusi lielas teritorijas, ja pašā laikā šeit ir tādi diezgan lieli, tukši gabali. Par kuriem varētu diskutēt, kāpēc viņi tur ir, vai viņas nevar izmantot kaut kā savādāk. Nu, tas ir vienkārši salīdzinājums ar kaut kādu 70 gadu intervālu. Dārzi, to lai.
Te tajā laikā praktiski bija lauki. Jāra sienu, stādīja kartupeļus, iekopa ģimenes dārziņus, un tai pašā laikā turpat blakus ir tādas ļoti noslēgtas teritorijas. Tas ir tas pats 20. Gadsimta sākums ar ļoti mīļiem žogiem un ar dārziem, ar dārzu apmēbelējumu, un mēs varam redzēt, ka te nu ar tiem kokiem vispār tā ir krājot. Nu, tur tā pablīja ir tāda sajūta, ka vasarā viss salako, tad apakšā ir nāma zem un nekas nav. Celiņi ir izkopti, ļoti stingri izteikts robežas un akmeņi. Ļoti smuks žogs. Šitāds te tas ir ar tādām arkām augšā un ar līstītēm starp dēļiem. Smuki tie žogi un augšā ir horizontālā līsta, kas neļauj tik ātri žogam aiziet bojā. Un var redzēt, ka žogs ir krāsots, līstīts ir garšāks par dēļiem. Šī kuldīgs jau šitā māja tur joprojām ir. Kuldīgs un Ansvēls stūdī gan drīz vai. Un šī ir daudz dzīvokļu māja. Nu, mēs redzam, ka nekā īpaši nav, ir regulārais plānojums, ir tāds rondelīts, ir tulpīts, tātad faktiski tas ir vasaras sākums, gar žogu krūmi, droši vien ir cerīgi un vēl kaut kas, un tradicionālā aina zāle ir tik gara, cik viņa ir gara. Jo faktiski vainu pļāva, jeb ar mehāniski, tajā laikā jau bija mehāniski zāles pļāvi. Tad to viņu stumā ar diezgan lielu piepūru, un tad tur tas nazis tāda spirāla. Viņš biežās gar asmenu un tādā veidā varēja pļaut. Mums kādreiz tāds bija, nu vispār vieglas darbs tas nebija, bet nu, kalpotājā laikā bija. Un, bet cilvēki ļoti labprāt fotografējās dārzā, akmeņu apmalītas, bieži viņas var redzēt krāsotas, šitas te jau nemaldos, te ir rabarberi, tad, nu tie ir rabarberi, es tā saprotu, tur arī. Nu tā zālī, kāda ir tāda, ir diezgan kušķaina un dārs ir norobežots tā, lai no ārpus tā īsti neredz. Nu, bildi vispār ir ļoti īpatnēja. Un atkal tas ir tur pat, tas ir tur viss kuldīgs jau. Arī starp kaimiņiem ir koka uzsauret un koka pēļu žogi. Zālīta ar kaut kādām dobītēm, respektīvi nekā baigi izcila. Šeit mēs redzam ieiešanu mājā, un šitas ir Nēlijus ģimenes žogs. Respektīvi, šitas ir Nēlijus ģimenes gabals, zālīta pagara, un šitas laikam ir, nu, grants vai kaut kas tamlīdzīgs. Jo viņš ir diezgan pamīgs, un tu pat blakus aiz žoga kartupeļu augs. Nu, tāda īpatnēja kombinācija, divas tā letna kungu māja, kurā dzīvoja turīgi cilvēki, tu pat tādi blakus ir kartupeļu augs. Un tas ir diezgan simbolisks, tāpēc, ka tajā laikā faktiski dārzi vēl joprojām lielā mērā kalpoja pelnieku, viņiem pelnieku. Cilvēki domāja par to, kā gūt no dārza to, ko no viņa var būt, jo nabadzīgāk, trūcīgāk laika. Ērikas dārzs viņam laikam atļāva un piedāvāja bildes no sava dārza. Es stāstīt īpaši daudz neko nevarēšu. Tad tas ir dārzs Ormaņielā, ļoti smukā vietā. Tāds dārziņš tā kā pacauts attiecībā par ievas līmeni. Un tas ir Ērikas vecētiņš. Un tā ir 20. Gadu bilde šajā vietā tagad, kur ir tā garākā zāle, tur tagad ir, tur 20. Gados, ja? 20. Gados uzbūvēja nelielu divstāvu māju, un jūs redzat, mājas jau nav, bet tas ir ārkārtīgi forši, un tas dārs ir joprojām, žogi arī apkārt ir, uzcau redzami lielīšu latiņu žogi. Un šitās apkārt ir vecās ārgums kā mājas, kas jau garcīja mezot no laika pirms Pirmā pasaules kara. Un tas esot bijis, nu, tāpat kā citu, ražojošs dārs, kurš ražoja to, ko no viņa tur varēja iegūt.
Un tas esot bijis vienīgais nekomerciālais iestādījums tajā dārzā, tas ir bijis baseins, kurā ir audzētas lilijas, ja? Nu, ūdensrozes, dažādu krāsu jau tajā laikā. Un te ir viens un tas pats skats uz to pašu pusi, tas ir Ērikas dārzs tagad. Un re, kur ir šitas jums, re, kur ir šitas jums, ja? Nu, dārzi aug, aizaug. Jā, nu, tas ir Ērikas dārzs, zina kaut kas tur vienmēr. Viņš nav liels, bet viņš ir ļoti krāšņs, ļoti, gribētu teikt, vienkāršs, mājīgs un ļoti, ļoti komfortabls. Tur ļoti patīk, ka uzturēties. Nu, dzīve kā dzīve. Tagad būs tas stāstīt par mūsdienu. Tad, kad mana tēva ģimene dzīvoja Āgenskalnā, Augdielā, astoņi, viņi dzīvoja daudz dzīvokļu mājā un acīm redzot, tur daudz dzīvo strādnieku māja kā strādnieku māja. Tas ir mans tētis, tas ir mans vectēvs, vecā mamma un šeit tiek svinētas manas krustmātes kāzes. Bet mēs redzam, ka ir ceriņi ir un nav melna, lai pelēka smilts, lai zālīti tur ir, tātad to zālīti kāds ir pļāvis un kopis. Un pēc tam, pēc kara 44. Gadā, no Sokaps dabūja zemi šajā vietā, šajā vietā. Šo māju uzbūvēja pēc kara, šitās te ir pēc kara mājas. Es atvienos, pirms kara mājas, kur mēs varam redzēt, viņas tikko svaigi uzbūvēts. Visām jau dārzi iekārtē. Taisni tāpatās, tā kā šitā strīpa, visām dārzi jau ir iekārtē. Šī skola, kur ir tikko liepīts un sastāpīts. Šitie ir vecie dārzi, kuru redzēt, ka nu, vegetācija jau ir krietni lielāka. Un tukšā vietā smiltīs sākās būvniecība, Opaps veda drupas no Daugavas labā krasta un ģimene divus gadus sēdēja tie ķibri čupām un tīrī ķieģeļus, lai, jo tad bija karlai drupas tīrī ķieģeļus, lai no viņiem būvētu māju. Un mums arī tur bija naturālā saimniecība, bija vistas, pīles, zosis, cūkas. Šeit konkrēti ir Romeo un Džūlija. Un tā ir Āgenskalna jau tajā pašā laikā, kad te patās pa labi šī tetot mūsu māju. Ozoliņi pavisam mazi, tagad viņi ir jau lieli, tas pēdējais ozols nav, šitai ir ozols. Un tiem ozoliņi ir viena vaina, viņi ir pa tūmu. Kamēr viņi bija mazi, bija viss kārtībā. Bet tagad viņi ir tik tūk, ka zem tiem kokiem apakšā ir melna zeme, un viņiem ir grūti, un tas ozols, kas ir atsevišķi uz pretējā ielas stūri, viņi pa 70 gadiem ir šitās. Tie ir šitā. Viņi ir neaug, un tāda tūru stādīšana, principā, tā ir arī tāda, nu, vaina. Te ir mūsu dārzs, te var redzēt šī māja. Te mēs vēl nedzīvojām. Mēs tur sākām iekšā dzīvot kaut kādā 16. Gadā. Nu, jūs redzēt, re, kur ir lecektis. Te var redzēt, lecektis ir sekās lecektis, ir dziļās lecektis, un dārzs ir iestādīts pilns ar ābelēm. Un kaut kur tur re, te ir dobis, kur auga, nu, tur redīs un tā tālāk. Pēc tam Opaps uzbūvēja apkurināmu siltumnīcu, kura viņam ražoja sauru gadu. Katru svētdienu man ar Opapu vajadzēja braukt uz centrāltirgu un vest puķis uz dārzu, uz tirgu, ko viņš pārdeva katru svētdienu. Visu gadu viņam bija kaut kas, ko pārdot uz dažādākās lietas. Un būtībā no tā dārza viņš pavēnām būvēja māju. Te Āgenskalna priedze tiek, tas ir kaut kāds 57. vai 58. gads, sāk viet skolā. Nu, tā ir mūsu māja ar kokiem, un pa kreisi ir mans Opats ar savu saimniecību, ražojošo saimniecību. Un tas ir 15 gadus vēlāk, kad mēs pa dārzu vairs nestrādājām, un tad sāk dārzs kalpot priekam, mazbērniem, aplikām kā ailēm, kur dzīvoties. Bērniem ir pat forši, tagad tas dārzs izskatās šitā,
un es jums parādīšu dažas bildes, kā tu izskatās tagad. Ar bildēm ir tā. Labu telefonu kameru, bišķi pastaigāt, paštukot, nekautrēties, nogulties uz vēderu, padomāt par labu gaisu, un jūs ir kuram dāzam atrodīsiet tos skatu punktus, kas jūs parādīs pareizajā gaismā. Nu, nē, es neko negribu teikt. Mums ir dāzi visi kārtībā patīk, bet mums diemžēl ir divi dāzi, viens tālu Latgalē. Bet nu, un šitas paliek neparādīts. Tas ir mums viss. Stāstīšu bišķiņu uzrakstā ir, es esmu samānījusies, jo nebūs tikai publiskā ārtāla, būs arī privātā ārtāla. Stāstīšu raiti, ja es stāstu par ātru, tad jūs man pārtrauciet, jo man tur kaut kā salikās, nu bišķiņ pa daudz slaidiem, lai es nepārraucu to laiku, tā kā es runāšu, un tad, ja jums ir kāds jautājums, tad jūs uzreiz sakiet, ja es zināšu, tad atbildēšu, nu ja es nezināšu, un tad visu zināt nevar neviens nekad, vai ne? Un ejam lēnām vai raiti uz priekšu. Tātad runāsim par tādiem trīs blokiem, par publisko ārtālu vēsturiskā teritorija par Āgenstalnu. Runāsim par svarīgākiem aspektiem atjaunojot, uzturot un kopjot ārtālu un par publiskās zaļās teritorijas plānošanu. Attēli būs gan no Latvijas. Aizceļosim uz Kurzemi, aizceļosim uz Vidzemi, atgriezīsimies Āgenstalnā, nedaudz pabūsim Francijā, nedaudz Itālijā, bet mēs pārstāvām par šito apkārtu, tā kā skatīsimies. Ja vēsturiskā teritorijā ārtālu labāk par manu kolēģi Ilze Māri Jandels, es nepateikšu, lai cik dažādi tā būtu tā publiskā ārtālu. Tā jebkurā gadījumā ir tā saimnieka, kurš viņi ir izveidojis, nu tāda iedomāta, paradīzes, kā viņš redz paradīzes, Pēters jau teica, un manuprāt, tieši par šo vārdu salikumu minēja, vienalga vai tas būtu komo apkārtnes Vilnis Melzī, Ainavu dārs, vai tas būtu mūsu pašu Rundāls regulārais dārs, tā ir tā konkrētā saimnieka vīzija par to, kā viņš grib dzīvot, kā viņš grib atpūsties, kur viņš grib būt. Tas strādā gan publiskā teritorijā, gan privātā teritorijā. Un ja jau mēs runājam par vēsturiskiem dārziem, par vēsturiskiem parkiem, tad mēs neapšaubām nonākam pie secinājuma, ka tie ir gatavi, viņi ir vēsturiski. Un ko tad mēs saprotam ar vārdu gatavu, mēs ar kolēģiem reizēm mēdzam laušt šķēpus, no kurā brīdī tad ir gatavs parks vai dārzs vai skvērs. Daži saka, ka var runāt ap 70 gadiem, ka ir jau zināms briedums sasniegts. Cik tā kā sliecās uz to 100 gadu vecumu, jebkurā gadījumā, ja mēs esam šajā intervālā, tad mēs runājam par gatavu teritoriju, kas ir izaugusi gan savā vertikālajā struktūrā, gan horizontālajā. Tālāk nākošais secinājums. Ja jau tie vēsturiskie dārzi un parki ir seni un gatavi, tātad tas ir dārzu un parku piemineklis. Par ko tad mēs runājam, kad domājam par dārzu un parku piemineklis? Mēs runājam par pirmu mūžu, pusmūžu mācītāju mūžu dārziem, mēs runājam par pilsētu un apdzīvot vietu stādījumiem, par policijas stādījumiem, par alejām, arī par kapsētām. Tie mums visi ir dārzu un parku pieminekļa. Par šajās attēlēs mēs vēl joprojām esam Vidzemē. Mēs esam Krapenes Lapeņu alejas sākumā un šo te aleju mums sargā ministra kabineta noteikumu. Nepateikšu ciparu, bet principā sargā ļoti fundamentāli. Šeit mēs nonākam, pateicoties Aigai, kas sēž klusiņā fonā, atrastam attēlam Valsts vēstures arhīvā, tas bija. Redzam lielās nometņu ielas 881. Gada plānu, un es varu atkārtot Pēteri, kurš jau vairākas reizes teica par to, ka dārzs ir bijusi Āgenstalna neatņemama sastāvdaļa. Nākošais attēls arī šodien ir jau redzēts. Tas ir švecmojušs dārs no Zunda puses. Pēdējais par šo attēlu izstāstīja daudz plašas, viņam var tikai 100% piekrist, tieši tā, kā viņš teica. Un tad, nu, varbūt sāksim, nu, sāksim, bet turpināsim ar to, kas tad tas dārs vispār ir. Mēs runājam par lieliem dārziem, maziem, gataviem, negatariem. Dārs kā tāds ir norobežojošs zemes gabals, kurā mēs audzējam kultūra augstu un kurā mēs turam višu strokus. Kultūra augsts ir cilvēku vajadzībām selekcionēts, pielāgots. T-
tas var būt peļņai, tas var būt skaistumam, ja tie ir telpaugi, ja mēs nodarbojamies ar puķu audzēšanu, tad tie ir telpaugi vai griezties ziedi, ja tā ir kāda patikā lietojuma lieta, tad tie, protams, ir augļkūki. Šeit ir atkal ļoti daudz uzrakstīts jaunu gadījumā, jums interesē, jūs varat mēģināt ātri pārlasīt, bet stāsts, ko gribējās jums izstāstīt šo vēsturisko ārtelpu sakarā, ir tāds, ka piemēram, pupiņas, kas ir mazās baltās pupiņas, kādreiz izmantoja ne ēšanai, tās izmantoja skaistokošanā. Un grieķi, ja nekļūdos, viņas samala un lietoja kā pūderi, un viņam bija skaists nosaukums lumentum. Vācieši vēl tagad uz sēklu paciņām raksta šmingboni, kas tulkojumā būtu, nu, tā kā šmiņķi, jā, nu, grima materiāls. Nu, ar pieredinātājiem augiem tā kā būtu skaidrs, bet no kurienes tad vispār dārzi, kur tad bija pirmie dārzi, kur dārzi radās kā tāds vismaz Eiropā. Tie bija viduslaika klosteru dārzi, aptieku dārzi un botāniskie dārzi, tos mēs varētu saukt par visu dārzu vectētiņiem. Kā labs piemērs šeit mums ir no 1714. Gada džusti dārza plāns, ja tā varētu teikt. No šie 2000. Gadu sākums, redzēt, ja jūs gribat aizbraukt uz gandrīz laika neskartu vēsturistu teritoriju, tad, kad esat netālu no Veronas, neejiet tikai uz to balkoni, skatīties, aizriet arī par šo te dārzi, ja? Labi, tik tālu būtu skaidrs, tātad, kur tie dārzi ir sākušies, kas viņos ir audzināts, tas mums ar tā kā ir skaidrs. Kā tad bija Latvijā? Kur tad dārzs sākās Latvijā? Viņš, protams, sākās Muižā. Muižā tur, kur bija nauda, kur bija zināšanas, kur bija iespējas. Šī mums ir Vidzemes Muiža, Enzels Muiža. Mēs redzam, kāds 1900. Gadu sākumā bija Muižas parka puses teritorija. Te ir stāsts par to, ka dārs pie Muižas ir bijis gan lauku Muižās, gan pilsētas Muižās, vai tā ir Nordiķu Muiža Rīgā, vai tā ir Aizupes Muiža Kurzemē. Muiža un dārs, tas ir tādas neatņemamas sastāvdaļas. Arī elementi, kas ir izmantoti pakos, ir ļoti līdzīgi, vai tā ir Aizupes Muižas tilts pār ūdenskrātu, vai tās ir filozofu gātas kāpnes uz zundu, ja es pareizi saprotu un atpazīstu. Šeit atkal ir rakstīts ļoti daudz, bet tas, ko es gribu pateikt, ka ja mums ir skaidrs, ka tas pirmsākums ir Muižu dārzs un parki, tad loģisks varētu būt jautājums jums kā pašvaldību darbiniekiem, arī kā tad laukos, kā tad zemniek, kā tad latvietis un kā tad viņš līdz tam savam dārzam tika. Tālāk atkal loģisks nākošais jautājums, ja jau tā bija Muižās, ja tā notika ar zemniekiem, kas tad notika pilsētās, kas notika Rīgā, kā Rīgā zemnieks vai tas cilvēks, kas dzīvoja Rīgā, kā tad viņš varēja rokas nosacīt ievāst zemē. Šeit ir stāsts par cigru kā cilvēku, kuram pateicoties mēs varam runāt par daudziem botāniskiem retumiem, par daudzām selekcionētām lietām, kas pie mums ir ienākuši gandrīz vienlaicīgi ar Eiropu, ar centrālo Eiropu, un jau 1896. Gadā cigri izdod grāmatu, kurā stāsta latviešiem, kā izmantot tādas lietas kā burkānus, biedes, krievā bolus pārtikā. Jā, nu tātad saldie krievā boli mums ir melāras, garieču uzkā boli ir kabači, zaļie krievā boli ir burķi. Nu, jā, nu cigru droši vien, ka jums vajadzētu zināt, ja jūs interesē dārza lietas parku plānošanu, tad pateicoties viņam, kuram bija dārzniecība ganība Dalmī, Latvijā jau 19. Gadsimta sākumā mums bija lielīšu čirnes desmitos un simtos. Labāk nepateikšu, kā es esmu šeit uzrakstījusi, ka jebkuru dzīves jomu arī dārzus kā mode. Un tā iespaido visu, gan glezniecību, gan apģērbu, gan mašīnu būvi, gan arhitektūru un tā skaitā arī dārzkopību. Šeit mēs esam nonākuši līdz Āgrenskalnam, līdz
attēlam Vrocas, ko, manuprāt, Pēters jau rādīja. Šeit ir stāsts par to, kā ēka Altonas Muižas ir laika gaitā, laika perspektīva mainījusies. No sākuma baroka stils, pēc tam pildrežģi, tad vēl vertikāls dēļu apšūms. Šeit mēs redzam fotogrāfiju tai pašai Altonas Muižiņai, mēs to dēļu apšūmu, nu, ja ļoti labi ieskatāmies, tad mēs viņu redzam. Mēs redzam bagātību un nesen izveidotu dārzu ar jauniem stādījumiem. Un tad mēs, man gribētos novilkt to paralēli ar glezniecību. Ar glezniecību, jo 90. Gadu sākums bija tas brīdis, kad Latvijā pasaulē, nu Francijā, aizceļos uz Franciju, uz Giverny pusi, attīstījās tāds glezniecības veids kā impresionismus. Tālāk, atkal viens āķīgs jautājums jums varētu būt. Augšējais attēls ir Klods Monē, viena no viņas sērijas ūdens rozes gleznā. Vai jūs varat pateikt, kas ir gleznojis apakšējo attēlu uzreiz, jo teikšu, ka tas nav Klods Monē? Tie, kas varbūt bija vasaras lekcijā, tie droši vien, kas zina vai atcerās, bet varbūt pārējiem ir kāds minējums. Viņš ir latvijas, latviešu vecmeistars. Un tas, ko es te mēģināju savilkt kopā, bija tas, ka, nu, kā pasaulē, tā Latvijā, kā Muižā, tā zemnieku sēdiņā, kā pilsētā, tā laukos. Un šeit es mēģinu pievilkt klāt to modi, ka, ja pasaulē bija impresionisms, un tas bija aktuāli, tad arī Latvijā viņš bija. Ja jums nav variants, jūs tiešām, kas neiesaka, šodien esat klusi, tad es jums pateikšu priekšā, tas ir Vilkāns Kurvīgs un gleznojas. Viņš ir sava drauga Jāzeta Vītola lauku mājas dīķi Gaujienas pusē. Vasaras ainā saucās šis darbs. Ir līdzīgi, vai ne? Nu, tā kā, es pat tad, kad atradu to attēlu, es domāju, nu jā. Jā, redziet, un arī šī attēla, un to sajūta atkal, nu viņi ir līdzīgi, vai ne? Vai tas ir Klods Monē, vai tas ir Vilhelms Purvīgs, nu mēs to sajūtu vienalga varam noķert. Un tas ir Kloda Monē dārs ar viņa dzīvojamo māju. Un šeit mēs atgriežamies pie tās Altonas Muižiņas un Giverny ēks, nu atkal tā sajūta, nu jūs to smeķi varat noķert, ka tas ir tas pats, vai ne, kā Francijā, tā Latvijā. Te ir Āgenskalna attēli, dāzi kādi tie bija 900. Gadu sākumā šeit, jūs redzat kundzi, kas sēž priecīgi savā dārzā, šeit atkal, lai jūs padomātu, ka kā laukos tā pilsētā, tā ir Švacmuiža ar skatu uz Rīgas torņiem, šī ir Raiskuma Muiža. Redziet, pat materiāli ir izmantoti faktiski tieši tie paši. Es, protams, nesu par maziem kokiem, piemēram, uz Brīvības ielas, kur mēs atjaunojam alējas vai stādām pa jaunu alējas. Tie, protams, ir jābūt liela dimensija kokiem, bet es pilnīgi noteikti ierosinātu jums, jūsu pašvaldībās, padomāt par to, vai vienmēr ir jāstād tikai lielu dimensiju koki. Šis ir brīdis no vēl Vecpievaldes novada meža dienā, kur bērnu dārzu bērni piedalās koku stādīšanā. Viņi stāda mazus kokus un šeit viņiem ainavu dizaineris stāsta, kā tās kokas aknītes vajag pakustināt, ielikt zemē, viņas aizies pa zemi un iesakņosies tieši tāpat kā tie bērni, kas tos kokus stāda. Jā, ir ļoti laba tradīcija veidot šos te pilsētu dārzus, kuros bērni vismaz var redzēt, kā izaug salāts vai kabacis vai arbūrs, tas ir ļoti labi. Tālāk atkal atgriežamies pie Āgenskalna, pie dārziem, redzam atkal tie paši akmenīši, redzam rabarberus, kurus pieminēja jau Pēters. Tā patiešām ir, ka rabarberus kādreiz stādīja apstādījumos un ar tiem lepojās. Un šeit ir rabarberus. Par rabarberu, ko es varu teikt? Kā no viņa izmantošanas apstādījumos, ja jums ir muižu parki, ja jums ir vecas teritorijas, pilnīgi noteikti nevajadzētu baidīties, jo kādreiz rabarbers maksāja trīsreiz dārgāk kā kanēls. Mēs tagad esam pieraduši, ka viņš aug pie katras žogmolas katrā vietā, bet tā tas nebūtu nebija. Monē,
kā Āgres kalnā, tā Francijā, ir tāda lieta, kā nāks dokuments par autentiskumu, kurš jau 94. Gadā Narā Japānā ir pieņemts un kurš saka, ka ir ļoti labi atkāpties līdz tai daļai, kas ir vēsturiska. Šeit ir mazās arhitektūras formas solījums alūksnes attēlu parādīt. Šeit ir kvadrāti no alūksnes regulārā dārza. Šeit ir lapene Āgres kalnā ar vāzi. Šis ir Āgres kalnā Āciena ielas žogs ar vārtu risinājumu. Šeit ir visa Latvija pārsvarā Vidzeme. Tā izskatās alūksnes mūžas saime ar telpaugiem. Te mēs esam arī tālajā Vidzemē Rūjens pusē, būtiski pie robežu. Tā mums ir Overmuižas lapene. Tā ir piemērotiem 18. Gadsimta apstādījumiem. Šeit mums ir konkurene, mums ir saldā miela vai vietnīgi sausēdes. Šeit ir irbe. Tā ir iepriņā rozēlēs. Tā, te arī tā sajūta, kādai vajadzētu rasties, ja mēs runātu par vēsturisku teritoriju, par Āgres kalna 19. Gadsimta sākuma dārziņu. Šeit Eriņu Moežas trīs vēsturiskais attēls. Šeit no otrā stāva kungu nama, redzēt, ir pilnībā aizaugusi skatu perspektīvu uz Rūjienu. Šeit tā skatu perspektīva ir atvērta. Un Rūjienas, ja jūs ļoti uzmanīgi ieskatītos, šeit jūs redzētu baznīcas smaili. Otra lieta ir plūškoks, mēlnais plūškoks. Šeit atkal pāris vārdu par plūškoku un par diagonālīti varbūt varat palasīt. Ja? Šeit ir pāris dienas no pāris bildes no pāris dienas veca notikuma, ko jau sniedza minēja. Mēs mēģinājām vienu nepievilcīgu vietu Āgres kalnā padarīt košāku spēstāku. Paceļosim nedaudz uz Vidzemi, uz Lielu Vārdi. Te es jums kā pašvaldību darbiniekiem gribētu pastāstīt par to, ka ir ļoti svarīgi, ja jūs par teritoriju domājat ne tikai kā par savādām kārtībām, bet par teritoriju, kurā ir svarīgi stāstīt stāstu. Mums ir ļoti dinamisks laikmets, mēs ceļojam ar ģimenēm, mums ir svarīgi, lai būtu interesanti gan vecmāmiņai, gan mātei, gan mazam bērniņam, gan varbūt arī kungam, kurš ir nobraucis vairākus simtus kilometru un vienkārši grib beidzot atpūsties. Respektīvi, lai tas stāsts, ko jūs ieliekat katras teritorijas labiekārtošanā, lai viņš būtu bagātīgs, garšīgs, interesants. Šeit jūs to ideju redzat un vēlāk arī realizāciju. Vēl paraudzīšu, ko es rādīju jau pirms nedēļas Grobiņā. Grobiņas pilsētas stāsts, jo Grobiņa ir unikāla ar to, ka viņa ir mazpilsēta, bet viņa ir pilsēta, kurā ir zaļā teritorija ļoti tuvu. Šeit ir neliels stāsts par to, ar ko tas viss sākās, kāds bija vidusposms, un te mums ir realizācija līdz galam. Šeit ir stāsts Grobiņai, jau tā kā otrais etaps, ko tad vēl varētu darīt, kā vēl varētu stāstīt stāstu par to, ka Grobiņa ir sēna pilsēta, ka tā ir ļoti cieši sakars ar vikītiem, ka Grobiņas nosaukums ir cēlies no Skābāžu kalnu nosaukuma. Bet vēl apspēlēta būs ideja par ķermoni, kas parādīsies mazās arhitektūras formās, kodos, elementos. Un stāsts par to, ka ja jau tā ir lauku pilsēta, lauku mazpilsēta, tad ienes to, kas pašlaik ir aktuāli, proti puķu pļaks. Ir labi klāt stāstu uz stāsta, lai tās apmeklējums, jūsu pašvaldības apmeklējums, tas, kas ir jums skaists, īpašs un vērtīgs, būtu tāds kā nekur, tikai jums raksturības. Šeit stāstīja stāstu par Vidzemes deķi, par to, ka katrai vietai ir savs tautas tēvs. Nu, līdzīgi, dažam varētu ļoti būt paralēls, redzēsiet, Talsos ir līdzīgi, ka šis raksts tiek izmantots. Bet Vecpievalgā raksts ir gan soliņos, gan mazajās arhitektūras formās, gan bruģa rakstā, gan lieldienu noformējumos.
Protams, tā vecpiebalga ir izmantojis arī savus vecpiebalgas ūdensrodus, varbūt tā bez tām, vai ne? Skaists bija šis stāsts, kur arī nu, nevar jums neizstāstīt. Tad, kad jaunās kaķīšu dzimnevīgas mākslinieci ir Juļāne zīmēja ilustrācijas, viņa bija aizbraukusi uz Salvietiem pie Kāras kalvas un tagad iedvesmoties. Un aizbraucu uz šo te kalniņu pie šī sola un bija muzeja darbiniekiem jautājusi, vai šo te dizainu izstrādājis kāds Kāras kalvas svešumā dzīvojošs skandināvu, nu tā kā pēctecis. Jā, un mūzīt redzies bija bijuši ļoti lepus un teikuši, ka nu nē, tas mums ir vietējais, mēs piezaimēs mums vietējā ideja. Āgāns kalns, gan šajā attēlā jūs redzat, ka tie ir skujupoki, tās ir priedes, gan šeit jūs viennozīmīgi redzat, ka tās ir priedes. Arī šajos attēlos, šajā nekrāsainajā, tās ir priežu siluetes, tās ir priežu skujas pievelkot tuvāk. Automātiski tas arī būtu tajā Āgrens kalnā jāliek iekšā. Ko vēl vajadzētu stāstīt Āgrens kalnā? Nu, to, ka Āgrens kalns kādreiz ir bijuši lauki, ko arī Pēters jau minēja. Par kokaugiem parkos, jā, tieši tos līdz 19. Gadsimtā stādīja un atjaukt tās priedes, atjaukt dārus ar šiem stādījumiem, protams, vērkumu vajag. Šeit gribu parādīt stāstu par arī to, ko teica jau Pēters, proti par to, cik kļūda, cik ļoti liela kļūda stādīt tu ēkām lielos kokus. 1909. Gada 3. Aprīlī lekcijā teica, ka lielos kokus ir jāstāda alejās, jāstāda gatvēs, bet tie nav jāstāda mazās šaurās ielās, nav jāstāda tu mājā. Šeit arī ar pārāk tūk stādītiem kokiem Āgrens kalna ielā pie Vācu ģimnāzijas visi atpazīstat Latvijā lielāko, augstāko, dārgāko uzturēšanā Holandas lietu cirto dzīvžogu. Un, protams, tā ir faktiski vienīgā, tas vienīgais risinājums, kā šīs te liepas, kā ēkā ienest gaismu, kā tās liepas nu, funkcionāli un jēdzīgi uzturēt. Šis ir slikts piemērs, kā koki tiek kopti. Par to daudz runā, manuprāt, gan arī katrā seminārā, par to kāds runā, par to, ka galotņot, un šī ir galotņošana, tā darīt nevajag, jo tā mēs to koku mokam. Nu, te ir arī viens tāds mans pukojies par to, ka, nu, manuprāt, tas ir kaut kas ļoti līdzīgs. Tā ir pirmā bezdalība, bet, manuprāt, kaut kas ļoti līdzīgs, jo šī ir, nu, tā ir necieņa pret dabu, pret, nu, tā ir dzīves radības mocīšana. Tā nedomāju es viena, tā domā dendrologa biedrība, tā domā certificētas dendrologs Andrejs Silvāns, kurš vispār saka šāda veida stādījums. Nu, tas bija sākums un tad, kad man gadījās iet garām, tad bija ļoti liela daļa cilvēku, kas man tā kā zinot, ar ko es nodarbojos, jautā, nu redz, kā interesanti ir arī koku pār, un kad tad tos kociņus stādīs, nu viņi tā pierakti, un kad tad viņus stādīs? Tad es viņai tā zinot, nu, tur to vizualizāciju, ka nu, viņi jau tā kā ir pie vietas, viss, vairāk nekā tur nebūs. Šis attēls man arī liekas, man pašai prieks, ka man izdevās viņu tādu atrast, aizņēmos no interneta, kas ļoti labi raksturo to stadiju, kādā šie ļoti dārgie, ļoti no aizjūras zemē vestie stādi ir nolikti. Viņi principā ir nolikti vectētīgi stadijā, jo redziet, viņi jau bez štopa, jau tagad nevar iztikt. Un šitas mums ir vērmams dārs, tas ir ūfalds stādīts seniors, kuru mēs nu, saudzējam, mēs viņam dodām, nu tik cik vēl ilgs viņam laiks atlicis, to mēs viņam arī dodam. Bet šis te, kuram vēl nav pat viena ziema, kur nu vēl vasara, nu viņš jau ir nolikts ar to šito. Jo, nu pirkīs, ka šitie taču ir laimīgāki koki, vai ne? Nu šitie ir laimīgi koki. Šitie ir nelaimīgi koki, bet šitie ir laimīgi. Tāpat kā nu, šitas ir, tā ir liepa, un arī šīs ir liepas. Nu, varbūt ļausiem, nu tai dabai būtu tādai, kā viņi ir, lai viņi plaukst un zeļ, nevis mokās. Nu jā, tātad koši un krūmi Latvijas dārzos parkos atkal labāk nepateikšu, kā es uzrakstīšu, tie, protams, ir tie paši galvenie, par kuriem jums varbūt vajadzētu tā kā liktais zaus un atcerēties.
pastāstīt par Irgaņu un par Ozeonu, tā kā man gribējās, jo tā ir viena no pirmajām selekcionētajām šķirnēm, un kādas vispār tad, kad ar selekciju sāk nodarboties tā nopietnāk. Tad Ozeonus bija tas, ko franču selekcionārs Lemoans uzselekcionēja. Katrīnai Lielai tas ļoti patika, un tas bija ļoti plaši izplatīts Peterburgas dārzos un parkos. Nevar nepieminēt arī rozes, un ja mēs domājam, ka nu, līdz šai lekcijai jūs domājat, ka nu, nekā jau diži daudz, tad 19. Gadsimtā nebija, tad izejot cauri, mēs redzam, ka tur bija ļoti daudz jau kā, un jau 17. Gadsimtā, kur nu 19. jau 17. Gadsimtā, kur ļoti bieži mēs domājam, ka tas ir tāda angļu mode, un ka mums Latvijā viņi vajag ieviest, un kāpēc viņi mums vajag ieviest, bet apakšā, tāpat kā ļoti daudzām lietām, jau ir praktiskais iemesls. Visas rozes, kuras ir selekcionētas līdz 867. Gadam, tās ir vēsturiskās rozes, visas, kas ir pēc 867. Gada, tās ir mūsdienu rozes iemesls. Tam ir šī te skaistā rozā roze, Lefrancē. Tad, kad viņi uzselekcionēja, tad pieņēma, nu plus mīnus visu rožu selekcionēja. Bet tagad mums iestāsies mūsdienas. Jā, nu arī šo, runājot par Āgenskalnu, vispār par vēsturiskiem dārziem, ir tā kā grēks nepieminēt. Mēs visi, tā kā zinām, mairozīti, bet mairozītē ir bezgalīgi daudz dažādi krāsu, pildījuma, auguma, variācijas. Šeit ir tikai trīs. Pēdējais slaids ir stāsts par to, kāpēc gan nekādā pašvaldībā, piemēram, neierīkot stādījumu, kurā katru gadu iestādītu to augu, kuru dendrologu biedrību kaut kādu iemeslu pēc atzīst par gada augu. Manuprāt, tas nebūtu slikts stāsts, tā nebūtu, tas nebūtu slikts maršruts, un paldies, tas man tiešām tā galopā ir viss, ko es jums gribēju pateikt. Jā, labdien! Es esmu Liena Masiņuka, strādāju pašvaldības iestādē Rīgas apkaimu iedzīvotāju centrā, un esmu viena no apkaimu koordinatoriem. Un šodien jums pastāstīšu par to, kā iedzīvotāji var iesaistīties savas apkaimes labiekārtošanā Rīgā. Nu, kas tad Rīgā ir apkaime? Ko mēs ar to saprotam? Šeit jūs redzat Rīgas karti, kas ir sadalīta tādās mazās vienībās. Kopumā mums tās vienības ir 58. 58 apkaimes. Šodien mēs ar jums atrodamies vienā no apkaimēm, tas ir Āgenskalns. Bet tikpat labi tādi jums ir jūglo, teika, mešķiems, ķengiraks, boldrāji un visas cits. Tātad kopumā 58. Nu, un tad 2021. Gadā pašvaldība izveido Rīgas apkaimu iedzīvotāju centru. Ar mērķi būtu, teikt, arī tuvāk iedzīvotājiem biedrībām, tajā skaitā apkaimu biedrībām. Un apkaimu iedzīvotāju centrā strādājam arī mēs, 7 apkaimu koordinatori. Tādējādi mēs Rīgas 58 apkaimes esam sadalījuši ar 7 punktos. Es esmu tieši Āgenskalna punkta apkaimu koordinatore ar tādu oranžīgu sarkanais krāsojums kartēm. Un manākā apkaimu koordinatoras pārziņā ir 9 apkaimes. Āgenskalns, Atgāzene, Bieriņi, Bišmoža, Kaklakalns, Ķīpsalas, Ziepniekalns, Toņikalns, Salas. Tās ir manā pārziņā esošās. Bet, kā es jau teicu, tad nav gluži tā, ka mums ir visu vienāds dalījums. Kopumā viena apkaimu koordinātora pārziņā ir 6 līdz 9 apkaimes. Nu, un ko tad mēs darām? Tas mērķis ir būt tuvāk iedzīvotājiem, tuvāk biedrībām, apkaimu biedrībām. Pirmkārt, saprast par to, kas satrauc iedzīvotājus, kas ir viņu interesēs un viņu vajadzībās, vai veicot kādas aptaujas vai runājot, tiekoties ar biedrībām, ar iedzīvotājiem. Un šo ziņu, vai tā ir problēma situācija? Un tas varbūt pa jebko. Vienu dienu mēs runājam par Bedrēnu ielu, citu dienu mēs runājam varbūt par vidi, par atkritumiem vai vēl tamlīdzīgi, vai par kādām iecerēm attīstīt apkaimi. Un šo ziņu nodot gan atbildīgām struktūrvienībām, arī politiķiem, kas mums, protams, arī cikliski mainās. Un tas būtiskākais ir tas, ka arī nodošu atgrieznisko saiti, vai tā ir biedrība vai iedzīvotājs. Un ja mēs runājam tieši par idejām attiecībā uz labiekārtojumu, tad tas pirmais, ko es rosinātu noteikti iedzīvotājs vai biedrība, var vērsties pie apkaimu koordinātoru,
Varbūt jau katram citam ir līdzīga ideja, varbūt jau ir tāda informācija par pašvaldības plāniem attiecībā uz konkrēto vietu. Tāpat, protams, arī nav izslēgts, ka vērš pie pašu teritorijas apsaimniekotājiem, ja tas ir zināms. Tas, kas ir jāņem vērā, protams, ka mēs kā pašvaldība varam rīkoties attiecībā uz tām zemēm, zemes gabaliem, kas ir pašvaldības pārziņā, pašvaldības īpašumā. Ja mēs runājam vēl par apkaimju koordinatoru, tad, manuprāt, svētīgais un veiksmīgais ir tajā, ka mēs mēģinām būt mazāk birokrātiski. Un tā pieeja, pēc būtības, kā man var sasniegt? Man var piezvanīt, man var uzrakstīt ēpastu. Mums katram apkaimju koordinatoram ir Facebookā sava arī pārvaldība esošā grupa. Attiecīgi, mana grupa sauc Agenskalna punkts, šķērsvīt Rīgas apkaimju iedzīvotāju centrs. Tur es publicēju visu informāciju, kas attiecās uz manām 9 apkaimēm. Būtiski svētīgas attiecības ierobežojumi. Vai tas būtu, piemēram, kaut kādu pasākumu, publiskās apspriešanas, pārpublicēju arī no citiem Rīgas kontiem šo informāciju. Tāpat Messenger sadaļā vai arī tajā pašā grupā, ja kurš ir uzdot man jautājumu. Un tādā veidā tā viņš to jautājumu uzdev, tā viņš arī iegūs atbildi. Messengerī vai Facebookā publiski pie publikācijas vai e-pastā vai telefonas vai klātienē. Pirmais, ko esmu norādījusi, ir apkārtņu mazo labiekārtojumu priekšlikumi. Un tas ir īstenībā pavisam vienkārši. Mēs apkārtņu koordinātori apkopojam iedzīvotāju iniciatīvas savās, var teikt, Excel tabulās. Un iedzīvotājs rosina, ka konkrētā vietā vajadzētu soliņu uzstādīt. Ar mazo labiekārtojumu mēs tieši saprotam tās mazās lietas. Soliņu, velostatīvs, atkritumu urna, puķu kaste. Un attiecīgi tā ideja var būt pat mutvārdos no tā iedzīvotāja noformēta. Mēs veidojam šādas sarakstus un katra punkta ietveros. Mums ir arī kriterija, kā mēs jums vēlāk sāranžējam pēc kārtas. Tas attiecīgi, jo nu, parasti finansējuma dēļ visas ietveras nevar tā uzreiz arī īstenot. Otrs ir atbalsts vides sakārtošanas un labiekārtošanas iniciatīvām apkaimēs. Nu, jāsaka, tas ir mums tāds šīs vasaras mazais pilotiņš. Mums daudz biedrības un iedzīvotāji teica, ka viss ir sarežģīti, viss ir grūti. Mēs, piemēram, ejam pa savu apkaimu, redzam, ka tur ir iestaigāta kaut kur taciņa. Mums tur gribētos vienkārši, lai jūs atradat zemi, mēs paši nolīdzināsim, iedodiet mēs sēklas, mēs uzsēsim zāli. Mēs to izdarīsim ar savu darbu, bet atvediet mums, piemēram, to melnzemi vai iedodiet mums savas zāles sēklas. Es jau teicu, mēs pilotā pamēģinājām. Mēs mēģinājām tā kā pēc iespējas vienkāršāk, bez nekādām lielām dokumentācijām. Biedrība pasaka, mums vajag, mums sadarbības partneri attiecīgi Rīgas meži un teritorijas labiekārtošanas pārvalde, tad izdarīsim. Bet jāsaka, ka mēs diezgan lēni mums tas gāja. Un mēs sapratām, ka atkal ir vajadzīgi kaut kādu papīru, kaut kādu dokumentu. Lielā tālākā, nu jā. Pēc būtības lielā tālāk mums noteikti visā Latvijā tā ir iespēja ikvienam iedzīvotājiem iesaistīties un sakot kādu teritoriju. Un te arī, man liekas, tā svarīgākā ir saruna, jo un minēšu arī tikai piemēru no Agenskalna, bet otra puse ne te, kur prieks, bet tuvāk Māras Dīķim arī zvana iedzīvotājs. Viņš atkal vēlas pieteikt jau sev talku, kur viņš arī talkos ir, piemēram, pagājušajā gadā. Viņš saka, labi, mēs kā iedzīvotāji varam izdarīt to un to. Varbūt jūs paralēli varat turpat ūdens tiltnē, kā saka, gulti iztīrīt. Nu, mēs apkopsim savu zemi, jūs savukārt no pašvaldības puses to. Un tā, man liekas, vienmēr saruna. Ne, vienmēr mēs teiksim jā. Vienmēr mums ir finanses, laiks un darba spēks ir svarīgs, bet ir jauki apzināties, ka citreiz mēs varam sarunāties un kaut kāds kopsaucējs tomēr arī rast. Nākamais – apkaimju iniciatīvu līdzdalības un piedarības veicināšanas projekta konkurss. Tas ir projekta konkurss, kas mums notiek vairākus gadus un to, kā saka, kūrē tieši Rīgas apkaimju iedzīvotāju centrs. Šogad mums ir bijuši pat trīs uzsaukumi piedalīties šajā konkursā. Un tā būtība ir tāda, ka pieteikums var iesniegt juridiskas personas par dažādām aktivitātēm, lai saliedētu apkaimi, veidot šo brīvprātīgā darba kustību, pilsonību un līdzatbildību veicinātu. Un tās aktivitātes ļoti dažādas. Ir biedrības, kas piesakās un vēlas kādu fórumu iedzīvotāju rīkot vai kādus svētkus savā apkaimē, bet ir arī tieši, kāpēc es šodien par to stāstu, arī praktiskas lietas, piemēram, talkas,
grāmatas kafīšu izlietošana, tas grāmatu maiņas punkts, vai, piemēram, apkārtnes pastāstīšu pie publiskajām iestādēm, atgleznošana ar kādu apkaimes simbolu, vai kādas vitrāžas izvietošana, vai kādas puķu dobas izvietošana, vai atjaunošana, soliņu, piknika galdu atjaunošana, te var būt arī ļoti daudz praktiskas lietas. Tas finansējums, ko te var pretendēt, viens projekts, ir līdz 3500 eiro. Nav lielie projekti, tie ir mums tie mazie projekti, ja, bet un tas nosacījums tā kā tas ir līdzfinansējuma projekts, tā juridiskajai personai, biedrībai ir jābūt vismaz ar 5% līdzfinansējumu. Nu, 5 vismaz. Vairāk, protams, vienmēr arī var būt. Līdzdalības budžeta ideja īstenošanas konkurss. Droši vien, ka lielākā daļa no jums jau zina, ka Rīga šajā ziņā mums ir pieredze jau kopš 2019. Gadā. Un, ja iepriekš es stāstīju, ka iedzīvoties var vienkārši piezinīt ir kāda ideja, vai viņš varbūt piedalās kādā projektā ar savu darbu spēku, nu tad šis konkurss paredz nu tādu kārtīgu projektu pieteikumu sagatavošanu. Tātad projekta konkursa būtība ir attiecīgi tāda, ka katru gadu Rīga izsludina līdzlības budžeta projektu konkursu. Tas parasti notiek martā un savus projektu pieteikumus var iesniegt līdz maija beigām. Svarīgi, ka ir vairāk kriteriju. Iesniegt projektu var personu no 16 gadu vecuma, tad mēs arī šobrīd uz jauniešiem skatāmies, tāpat arī juridiskās personas. Un svarīgi, ka tas projekts tiek īstenots pašvaldībai piederošā zemē, un ka tā iecere būs publiski, nu kā saka, tā infrastruktūra, kas tiks uzlabota vai labiekārtojums, tā būs publiski pieejama visiem iedzīvotājiem vismaz 10 gadus. Un jā, un nedrīkst būt tur komerciāls, reliģisks, politisks raksturs, tur, piemēram, mēs nevar savu kiosku atvērt. Bet maksimālais vienam projektam šobrīd finansējums, ko var pretendēt, ir 70 tūkstoši eiro. Kopumā mēs pēdējos gados mēs atvēlam šim projektam 700 tūkstoši eiro gadā, vidēji ap 10 projektiem īstenojot, nu, ļaujot īstenoties 10 projektiem aptuveni vienu konkursa ietvaros. Šeit daži piemēri, attiecībā arī uz Āgenskalnu, piemēram, šeit apkārt mazo labiekārtojumu priekšlikumi, tika saņemts arī ierosinājums iniciatīvu, ka būtu nepieciešams Smilģu ielā 46, atjaunot soliņas, uzstādīt atkritumu urnu. Tas bija tajā tabulā par tām iedzīvotāju iniciatīvām. Un attiecīgi, šobrīd arī tad kolēģi teritorijas labiekārtošanas pārvaldē strādā pie tā, un tuvākajā laikā tas arī būs uzstādīts. Lielā talka jaunības dārzā, kāds jau varbūt bildēs sevi atpazīst, jo lielā talka nevienmēr nozīmē atkritumu vākšanu, kas viennozīmīgi ir ļoti svarīgi, un, piemēram, arī Āgenskalna apkaimes biedrība šogad nāca ar piedāvājumu, ka viņi varētu iestādīt kādas puķes, koku un krūmu stādījumi ielās. Tā kā meža diena ieturos, tad nevarēja neielikt arī šo slaidu. Šie te ir stādījumi koku un krūmu, kas ir plānoti, ir jau iestādīti vai tiks iestādīti tieši Āgenskalnā, un tas būs vairāk tas tieši ielu stādījumi. Par Āgenskalnu priedēm, tas, kas šodien izskanēja, var tikai piekrist, ka tā vieta ir ar lielu potenciālu. Jo pēc būtības mums pašvaldībā nevarētu teikt, tā ir ļoti tāda izplatīta praksa, ka mums iekšpagalmi ir ar tādu lielu pašvaldības īpašumā esošu zemi. Jo ļoti daudz mums ir fiziskām, juridiskām, jauktas piedrības zemes. Āgenskalna priedēs tiešām tā ir saglabājies, ka gan tajā vietā, kur mēs šodien iesim, Kristapa Melnsila, Āgenskalna, Reiliņa ielas kvartāls, gan arī otrpus Melnsila ielai, kas ir Melnsila, Kristapa, Alīsas un Āgenskalna ielas kvartāls, tur tiešām vēl liela daļa teritorijas ir pašvaldībai piedroša. Līdz ar to tā ir mūsu atbildība un mums arī, protams, par to ir jāuzņems rūpes. Clean Air arī šodien tika pieminēts, un Clean Air tieši ir, kā saka, projekta autors un izpildītājs šīm pazemes atkrituma konteineriem. Nav mums izplatīta praksa Rīgā šāda pazemes atkrituma konteinera, bet tieši Āgenskalna priedes vienā un otrā kvartālā tādi ir uzstādīti. Nu, jāsaka, ne bez iemesla, jo bija ļoti daudz sūdzības par to, ka, jo šie atkrituma laukumi apkalpo ļoti daudz apkārtējās dzīvojamās mājas un regulāri tiek pārpildīti, atkrituma pie, bezpajumtnieki, putni izvazē pa visu teritoriju. Jā,
Tad vēl divas lietas, ko gribu pateikt. Līdzlīdz būs ideja īstenošanas konkurss. Šeit ir atkal piemērs, kad ir nu, iedzīvotāja iniciatīva. Tā ir Āgrenskā apkārtnes biedrība, kas iesniedz 2019. Gadā projektu pieteikumu par to, ka Āgrenskā tirgus priekšlaukumu, kur bija autostāvvieta, tapšu novietne, pārveidot par tādu skvēru iedzīvotājiem, kājām gājējiem, ar soliņiem, ar apzaļumošanu un tam līdzīgi. Iedzīvotāji par šo sabalsoju, tas bija viens no atbalstītajiem projektiem, un tad attiecīgi pašvaldība arī to īstenoja. Ko mēs varam mācīties no šī projekta? Mēs varam mācīties to, ka līdzlīdz budžeta projekta konkursā jau pirms, var teikt, sāk īstenot kādu projektu, ir jābūt skaidrībai, kas viņu vēlāk apsaimniekos. Un noslēdzot savu prezentāciju, gribu pateikt, ka nu, Āgrenskalns, ja mēs par tādiem lieliem projektiem, tad mums nevar nepieminēt arī uzvaras parka daļas labiekārtošanu. Šobrīd tur notiek tikās braucāt garām aktīvi darbi. Paredzēts ir līdz novembrim, jau pabeigt pirmo kārtu, skatīsimies, kā būs. Jo bet būtība šīta parka, kas ir 9,5 hektāri, tur, kur agrāk būtu piemineklis tā daļa. Pirms tam notika ar iedzīvotāju balsojums, SKDS aptauja, ko viņi vēlētos tajā parkā redzēt, vai tur par sporta stadionu izskanēja, par koncertu zāli, bet 64% arī teica, ka viņi gribētu redzēt tomēr parku. Un tad šobrīd divās kārtās tiek īstenot šī parka labiekārtošana. Nu, lūk, tāda man prezentācija, kā es jau teicu, dažreiz pietiek ar ideju, un dažreiz, ja tu esi ar mieru darīt kaut ko vairāk, ar savu darbu spēku vai ar kādu projektu, un ir dažādas iespējas un variantu. Paldies! Jā, pastāstīšu par to, kā mēs šobrīd skaņojam Pulks iršanu Rīgā, un kādi mums ir plāni par nākotni. Tātad, pašvaldība, tās teicētas, privāta persona var darīt visu, ko normatīvi akti viņai neaizliedz, pašvaldība var darīt to, ko normatīvi akti viņai atļauj. Tātad mēs varam darīt tikai to, kas mums ir atvinēts normatīvos aktos, un pats galvenais, nu, augšējais aiz meža likuma, kas ir ļoti vispārējais, ir minimiskārtnieku noteikumi. Tātad attiecās loģiski uz visu Latviju, nosaka vispārējo koku ciršanas kārtību, kas to izvērtē, kuriem kokiem vajag atļāvis, kuriem nevajag atļāvis, kādā redzējumas kārtu un tā tālāk. Un tad nākošie, kas tieši attiecās uz mums, ir mūsu saistošie noteikumi, šādi arī ir katrai pašvaldībai. Manuprāt, šie bija ļoti ilgu laiku, ļoti labi un ļoti detalizēti izstrādāti. Mums arī ir bieži gadījums, ka brauc no citām pašvaldībām prasīja padomus, kā viņiem izstrādāt savus, tad mēs arī ar savām pieredzēm dalījāmies. Un otra daļa, kas nerunā tieši par vispārējiem kokiem, bet par īpašiem kokiem, kas ir vietējais nozīmes dižkoki, otrs tas ir šie notiekumi, kas atrunā, kā ir jāuztur, kas vispār definē aizsargāmo koku vietējā Rīgas mērogā. Tātad, mīgas skandrīgi noteikti nosaka, ka bez saskaņiem var cirst, kurā brīdī jauni kokus. Kokus, kuriem celma diametris ir mazāk 20 cm. Un tā doma ir tāda, ka šo bieži cilvēki jauc. Jo vienmēr visos kartogrāfiskos materiālos topogrāfijā ir norādīts savu mešanicību, to sauc par krūšu augstumu, metrs līdz augstumu, tas šajā vietā, kur ir ērti pieeja pie koka un nomērīt ar instrumentu. Tāpēc šis augstums ir pieņemts kā standārts, kurā mēra kokus. Un to izmanto pēc tam visās formulās, tad, kad aprēķina zaudējumus un tā tālāk. Un, bet vai ir nepieciešams vispār saskaņojums, to skatās šajā vietā, pie cēlu, tur, kad koku nozāģētu. Tā kā man prasa, lai man šim kokam vajag pašvaldības saskaņojumu, saku izstāvoties, ka jūs viņu nocērt, un tajā vietā izmērot, ja tur ir 20 cm saskaņojums un ir nepieciešams. Kas tad ir tie bīstamie koki? Tātad bīstams koks ir tad, ja viņam ir labi redzams, ka viņam ir sašķāds stumbrs, šādas lielas plaisas starp asu dalīšanās vietām. Šis nozīmē, ka koks jau varās vaļā, jo kokam, tāpēc šī te iemesla dēļ
es pats personīgi, nu tā, kritiski skatos uz vairāk stundu kokiem. Tad, ja prasa, teiksim, viņu atļauju cirst, mums jāatgādās, vai mēs saskaņosim vai nesaskaņosim. Šie te vairāku šī koki, kas dalās vairākās asīs šaurā leņķī, viņiem veidojās šie te mizas ieaugumi. Un kokam augot resnākam, viņš plēš pats sev vaļā un viņš nespēja šos mizas ieaugumus apaudzēt. Viņi nekad nepārveidojās koksnē, tā kā manolītā koksnē. Tāpēc ar laiku viņi var kļūt bīstami. Nolūzuši koki, koki, kuriem ir, jā, tad, ja kokam nolūst, tiksim, viena no vairākām asīm, mēs skatāmies, cik ir palikušā stundas čērslā. Ja viņš ir, nu, tiksim, krietni samazinājies, tad mēs arī šādas kokus atzīstam bīstam. Bet, nu, ne visi zara nolūšanas, bet mums ir kokus padarījuši bīstamiem. Šeit var ļoti redzēt šādā bildē, bet šeit ir bijis bērzana. Vēl viena asasinājuši šeit. Un tad šī ir nolūzusi, un attiecīgi šī te daļa ir būtiski šaurāka nekā šī te daļa. Tad ar to, nu, šīs bērs arī ir bijis atzīts pēc tam, kur bīstam. Ja koks ir iztrupējis, vairāk 800% ir rakstīts sēstošos noteikumos, bet nu, to nevienmēr var noteikt tādu vārdus. Ir speciāli instrumenti, ir urbīši, ar kuriem var ilgt un izrūt serdenīšus, bet nu, tā arī tā kā tāda invazīva metoda, līdz ar to nu, bieži vien mēs skatāmies to kokaju stāvu, vai kokam uzsitot viņš skan, vai tur var dastmēru iestumt iekšā, vai tur ir prauda, vai tur ir kas. Ja ir tuvāk pie sakņu kapla trupe, tā arī ir slikta pazīme, jo tas nozīmē, ka arī pašas saknes varētu būt bojātas, līdz ar to viņam tā mehāniskā notvīda ir samazināta. Un sasvērušies koki. Šeit ir ļoti interesanta situācija. Bieži šāds negadās, kad koks uztaisa tādu aizi starp sevi un zemi. Tas liecina uz to, ka viņš svarās. Koki, kas ir nokaltuši, viņi uzreiz nekļūst par bīstamiem. Jo viņi nokalst, viņiem no sākuma atkrīt maziņie zariņi, un tad viņiem, kad jau lielie zari sāk tiešām trupēt, tad viņus arī varētu dzīt par bīstamiem. Nokaltas nav vienādījums īvēt bīstams. To arī bieži mums jautā, tad, kad ir kokas iršana sezonu periodas sākās. No 15. aprīļa līdz jūnija beigām, jo visā valstī ir ārpus mežiem augošiem kokiem iršana sezonu, kas tieši saistīts ar putnu uzdošanas periodu. Un par šo arī bieži jautā, vai tu nokaltu šos kokus, tu nevar cirst. Ja viņš nav nokaltas un bīstams, tad nevar. Par bīstamiem mums ļoti bieži klienti iesniegumos sauc kokus, kas aug tieši pie ēkām. Krīt zari uz jumtiem, krīt zari uz mašīnām. Un tad es vienmēr atbildu, man arī māti krīt nost. Jā, bet es tāpēc pats negāžos. Var sakot, uztaisīt man frizūru, man viss būs labi. Vai ieaugt, tiksim, kādreiz ir piebūvēts mājas ļoti tuvu pie koka esoši, jo šeit ir koks bijis pirmais. Māja ir piebūvēta viņam klāt, un koks ir pēc tam turpinājis augt un ir apaugumu apvai izveidojis ap jumtu. Šis koks arī faktiski nav bīstams. Minēja par to trupi. Trupe nevienmēr nozīmē koku bīstamību. Šajā te konkrētajā bildē ir redzams, ka kokam, lai gan ir iekšā tiešām liels dobums, bet viņam kokas no abām pusēm veido koknes valnīti. Un pamēģiniet kādreiz pārlocīt cauruli. Tas nav mums tik viegli. Arī caurule var būt mehāniski noturīga. Jautājums ir tāds, vai šim te bojājumam ir kaut kādas nu, neapaugušas malas. Ja tās malas neapauga, tad ok, tad koks būtu atzīstams par bīstamu. Bet ja viņš veido šādu teikt, tad šo nolocīt šādā virzienā, es nav tik viegli, līdz ar to viņš arī ir izturīgāks pret vēju. Un bīstams koks iedzīvotējiem bieži mēdz būt koki, kuriem ir atsekta saknu sistēma. Parasti ir pie vietām, kur daudz staigā cilvēki, antropogēnā ietekme, erozijas ietekme, nogāzēs,
atsekni virsējā, atsekni virsējā sakna sistēma arī nenozīmē, ka koks ir bīstams, jo sakna sistēma ir visur, ja kaut kas tiek atseks, tad nu, koks jau slēdz tur, ka neuzdiet saknes. Tātad, par visiem kokiem, kas nav bīstami un nokaltuši, lēmumu Rīgā pieņem apstādību saglabāšanas komisiju. Komisijā šobrīd ir 9 komisijas locekļi ar dažādām izglītībām, mešēntiesisko, kā man piemēram, arhitekti, inženieri, arhitekti, pārstāvi no Rīgā, tad pārstāvi vairākas arī iestādes, pilsētas attīstības departamentu, kas ir vispār atbildīgs par koku cirstības saslimošanu, kas arī par es strādāju, Mājas vides departaments, Rīgas mežis, tagad ir mobilitātes, tas tārtāks mobilitātes departaments, un visi kopā cenšamies saprast, kā iegūt līdzsvaru starp iedzīvotāju, tarp klientu interesēm, kas vēlās kokus nocirst, un iedzīvotāju interesēm, kas bieži vien vēlās kokus saglabāt. Jo šis vienmēr ir koks ar diviem galiem, jo par katru koku būtu kāds grib nocirst, kāds par viņu pēc tam rādīs koks nocirst. Mums ir jāmēģina pēc iespējas sabalansēt šīs te intereses. Tad jābūt ir samērķinām. Šis ir ļoti labs teikums, tas nav manas teikums, tas ir no... es neatsvaros, no kura normatīva vārdu šis ņems. Bet tātad labums, ko sabiedrība iegūst no ierobežojumiem, kas uzdot adresātam, ir jābūt lielākam nekā viņa tiesisko interešu ierobežojumu. Es tikko pilnīgi būtiski svaigs piemērs dubulta iela imantā, ne imantā zolikludē. Ne, imantā dubulta iela imantā, kur arī ir daudz dzīvokļu mājas šeit apakšā, tā aiziet vēl viena. Šeit bijis liels ilgstošs dažu pagalmas ar lieliem kokiem, tad koki bija šeit rindā, tad ir divi milzīgi ozoli, un arī šeit vēl lieli koki. Un šis bija tad sākotnējais priekšlikums, ko mums iesniedza teritorijas attīstītājs. Viņš bija paredzējis trīs daudz dzīvokļu mājas izvietot, kas viņam tur arī faktiski ir atļauts. Mēs saprotot, ka šeit būs liela iedzīvotāja interese, un kad tiek izcirst būtisks apjoms ar kokiem blīvi apdzīvotā teritorijā, pielēmām publiskā apspriešana notika. Un risinājums galā tika rasts šāds, ka tātad salīdzinot ar iepriekšējo slaidu, tātad tika pagriezta šī māja, tika saglabāti vērtīgie koki augšā, tika saglabāti koki šajās grupās, kur pirms tam bija, un papildu koki saglabāti šeit. Lūk, pēdējā lieta, ko tad komisija dara, aprēķina zaudējuma atlīdzību. Zaudējuma atlīdzība būtu noteikti ļoti līdzīga visā valstī, aprēķināšanas kārtība ir dažādi koeficienti reizinājums. Tad atkarīgs no koka, zaudējuma atlīdzība no koka diametra, sugas, kāpēc cērt. Tad kurā pilsētā aug, mums ir mērķi būs Rīga, un kur aug vai ārpus centra vai centrā. Bojājumi mums pārsvērt divu veidu, viena ir vainaga bojājumi. Biežāk agrāk tas bija ar elektrības līnijām, bet šobrīd jāsaka godīgi sadalstības un augstības tīklas ir saņēmušies, viņiem ir pašiem sevi arboristi. Un viņi šos darbus veids kvalitatīvāk, bet joprojām paliek ikdienas starbošanas gadījumi. Mēs mazāk to pamanām, es nezinu, mums mazāk šādi gadījumi, vismaz ir līdz šim pēdējos gados bijuši, bet galvoļķinošana tātad joprojām ir spēkā. To darīt nedrīkst, tas ir arī paši cilvēki labā jākā, jūs tam jau stāstīju, tāpēc tam visādi problēmas rodās, arī jaunie dzinumi, teiksim, kas šeit piemēram izaug, man priediem neizaug, bet tā būtu liepa izaugs jaunie dzinumi, viņi aug no mizes, nevis no cerdas, tā visi normāli ir zari. Un pēc tam izaugot, viņi daudz vieglāk kaut kā izlūst, pie tam ņemot vairāk, ka šeit jau ir iekšā, man noteikti būs trūka. Un ļoti liela problēma pilsētā ir rakšana, kas ir tieši ar koku saknēm. Līdz šim problēma mums ar šo ir tāda, ka ir faktiski divas problēmas, kas, no kā šis izviet. Viens ir tas, ka inženieru
normatīvie akti parāds, ka var būvēt inženieru komunikācijas pusotra metra līdz divu metru attālumā no koka, atkarībā no tā, kāda komunikācija, kāda veida komunikācija tā ir. Otra lieta, kas ir problēma šobrīd, ir tā, ka šobrīd spēkā esošos normatīvos aktos ir pateikts. Meža likums nosaka, ka ir aizliegts koku bojāt, bet kas ir bojāšana, tas ir brīvs jautājums interpretācijai un speciālistu diskusijām. Jo tas, ka es tagad man šeit ir kaut kāda sapne, kura tiek pārcirsta, vai no šī koks neaiziet bojā vai neaiziet. Jā, nu, atkarīgs no tā, kas viņam notiek šajā pusē, ja? Jo vai tā ir vienīgā sakne tik resta no 3 vai no 25, ja? Un tāpēc ir ļoti grūti pateikt, vai, nu labi, šajā vietā, tieksim, te ir ļoti tu, tiešām, stundam, šeit ir tiešām milzīgas saknes pārcirstas. Šeit var, nu, atrakstīties, ka tas ir koku bojāšana, tāpēc ir ļoti sods. Tā jūtumsē jau var būt jau, ka šitās ir tās galvenās, viņš mēs mārkai skatījāmies, kur mūs arī skatījāmies te vienā gadā seminārā, cik nu, jau ir nobojāti vienu pusi, un tad jau otru pusi nobojām, un tad tā ir bojāta. Nu jā, nē, nu te arī šis ir jaudās, jā, pretī jaunajā zinājumā, tā ir akadēmija, kādas jautas universitātes ēkām. Tur arī, nu, vienā pusē ir iela, otrā pusē tieši bez stundēm izvilkt ranči. Un tad šo pusi jau viņiem saknes visticamāk ir samazinātas, tāpēc, ka viņiem tie lielas pīrāpes un viss tā tālāk, un līdz ar to galvenās saknes gājuši uz zaļo zonu. Tās tagad ir visas pārcirstas. Nu, lūk tā! Paldies! Paldies! Tā jums, ko varbūt par atlikušo naudu var izdarīt, jo mums ir atlikusi vēl šim projektam nauda, ka varbūt tomēr te patās iestādīt rododendrus tur apakšā. Mēs dažas tādas grupiņas pāris. Tās ir vēsturiskās priedes, tās ir tās, kas mums te vēl ir palikušas dažas. Jūs ziniet, kā var pateikt, ka koks priedi konkrēti ir iet uz savu dzīves otru pusi? Tā galā? Klausamies. Jā, to jūs sāstīšu. Tas ir, principā, analoģija cilvēku. Mēs zinām, ka cilvēks līdz kaut kādam vecumam augta, viņš stāv uz vietas, un tad viņš sākumt samazināties. Tad, kad ar tiem kokiem arī tās kalotnes vairs nav spicis uz augšu ar pieaugumu, bet sāka nopaļoties un varbūt pat kalst. Nu, tā ir zīme, ka viņas iet uz savas dzīves otru pusi. Sāk iet, es teiktu, nevis iet. Nu jā, sāk, jā, jā. Jo viņš jau var dzīvot 300 gadus. Viņš vienkārši pārstāja augt garumā.